Lai analizētu to, cik būtiski ir pašreizējā globālajā situācijā nodrošināt augstu kibernoturību, šodien Latvijas universitātē notiks augsta līmeņa ekspertu konference Digitālais briedums un kibernoturība Latvijas ilgtspējai. Un par šo tēmu runāsim turpmākajās minūtēs. Uz sarunu mums pievienojas LMT kiberdrošības daļas vadītājs Mārtiņš Kaļķis. Labrīt. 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 Ja nu skaidrs, ka Krievijas īstenotā kara laikā ļoti aktuāls temats, protams, ir par kiberdrošību, tāpat laikā attīstās arī tehnoloģijas un noteikti attīstās arī šo kiberuzbrukumu dažādie veidi. Nu, sakiet, kas ir tie izplatītākie kiber uzbrukumi pie mūsu valstīm? Nu, pēdējā gada laikā ir būtiski pieaudis tā redzamākā kiberuzbrukuma daļa. Tie ir dalītās slodzes attiekumi pret mājas lapām un faktiski organizācijas sistēmām, kur uzbrucēja mērķis primāri ir pārtraukt šo sistēmu darbību un tad, nu, tādā veidā iztenot kaut kādus no saviem mērķiem. Daudz runāts par to, nu, ka būtu jāveido tāda laba kiberdrošības politika. Ko tā sevi ietvertu, jā, tā vienkārši runājot? Lai sasniegtu augstu kiberdrošības līmeni, ir jāsadarbojas publiskajam un privātajam sektoram. Faktiski jāiet kopsolī, lai identificētu gan aizsargājamos informācijas resursus, gan arī attiecīgi veicamos darbus augstu kibernoturības līmeņa sasniegšanai. Un tur savs darāmais ir gan valsts pārvaldē, gan organizācijām, gan arī iedzīvotājiem pašiem. Kā šobrīd izskatās, kāda ir tā sazoba starp valsts institūcijām, starp uzņēmējiem, uzņēmumiem? Latvijā ir ļoti veiksmīga. Manuprāt, aizsardzības ministri īsteno ļoti labu politiku un tas, kā attīstās kibernoturība un faktiski kiberdrošības pārvaldība Latvijā ir, manuprāt, viens no labajiem piemēriem. Līdz ar to, mūsuprāt, šī sadarbība ir laba. Mēs viņu arī redzam ikdienā gan politikas līmenī, gan arī ekspertu līmenī. Kā ir ar uzņēmumiem? Kāds ir tas uzņēmēju noskaņojums attiecībā uz kiberdrošību? Nu, cik liels tādas bāžas un galvas sāpes tas ikdienā uzņēmumiem vispār sagādā? Kopš pilna apjoma kara sākuma Ukrainā, protams, kibertelpa ir kļuvusi, nu, sauksim to karstāka vai siltāka, un šis stāvoklis saglabājās jau visu pagājušo gadu. Arī šogad nekas neliecina par, nu, šo te intensitātes samazināšanos, līdz ar to mēs sagaidām intensīvu, faktiski tādu kibercīņu regulāru. Tāpat laikā Latvija kopumā ir ļoti gatava, mums ir vislabākie speciālisti pasaulē, un mēs esam gatavi aizstāvēt mūsu informācijas sistēmas. Runājot vēl par uzņēmumiem, kā jūs teiktu, kas ir tie pirmie vai varbūt būtiskākie soļi, tiešām, kas katrā uzņēmumā būtu jāpaveic, lai šos riskus mazinātu? Pats pirmais ir apzināties, kas mums ir, kas ir tie mūsu resursi, kas ir jāsargā, un tad attiecīgi identificējam šos resursus, saklasificējam, kas ir svarīgāks, un tad būtiskais nākamais solis ir identificēt draudus, kas tad ir potenciālās tās sliktās lietas, kas varētu notikt, un tos novērtēt. Un tam atbilstoši jau tad rezultātā radusies, nu, faktiski risku analīze, un tālāk jau ir nepieciešams ieviest sistēmas, noalgot speciālistus, kas attiecīgi šos te riskus jau sāk pārvaldīt. Jā, otrs, protams, ir iedzīvotāji. Mēs arī šorīt zinājām vēstījām, nu, piemēram, valsts saņēmuma dienesta vārdā tiek sūtīts ar SMS iedzīvotājiem ar jau konkrētu saiti, kurā atverot, teiksim, it kā varētu pretendentu šo nodokļu atmaksu, kas, protams, nav patiesība. Tehnoloģijas attīstās un, protams, iedzīvotāji viss arī lieto tās tehnoloģijas un maina. Un kā tad tur ir? Kas ir tie būtiskākie riski un vai netiek tā būtiski aizmirst par to drošību? Es aicinātu pielietot to pašu piesardzību, ko mēs lietojam ikdienā uz ielas. Nu, ja man kāds pienāk uz ielas un saka, dod naudu, es esmu investīciju baņķieris, tuliņ nopelnīsim, nu, droši vien, ka nedošu. Un es aicinu tiešām būt tikpat rūpīgiem un kritiskiem arī digitālajā vidē. Un ja jūs saņemat kaut ko, tas automātiski nenozīmē, ka tā vienmēr būs patiesība. Un paskatāmies uz tām elementārajām pazīmēm. Vai ir normāla valoda tekstā, vai ir saprotams sūtītājs, un gal beigās kāda ir šī saita atsūtītā. Jo jūsu pieminētajā ziņā, konkrētajā gadījumā, tur, protams, tās saites adreses laukā ir pilnīgi nepareizas. Ja, bet tās stratēģijas tiem krāpniekiem arī jau kļūst, manuprāt, ar vienu pietuvinātāks tajai realitātei, un tās valodas īpatnības var jau mainās. Un, nu, tur, nu, skaidrs, ka uz ielas pienākot, jā, nu, mazāk tā ticamība noteikti, bet, nu, tur tās stratēģijas arī baigi mainās. Steiga draudi un negaidīti labumi, tās ir tās lietas, ko krāpnieki izmanto, lai apmānītu lietotāju. Nu, patiesībā šie nav tehnoloģiski uzbrukumi, viņi ir uzbrukumi prātam. Un nekas nenotiks arī, ja mēs mazliet padomāsim katru reizi, ka mēs to ziņu saņemam, mums nav jāmetās reaģēt uz katru sīkumu. Un attiecīgi ievelkam elpu, izpūšam,
padomājam, izlasam, un, ja izskatās kaut nedaudz aizdomīgi, pajautājam padomu. Konkrētā gadījumā lielajām bankām, patiesībā visām bankām, ir mājaslapās publicēta informācija par to, par drošu finanšu pratību, faktiski kā finanšu rīkus izmantot tā, lai arī neiekristu krāpnieku nagos. Ir vienkārši jāaiziet izlasīt. Nu, bet, ja joprojām ir jautājumi, tad nevajag kautrēties lūgt pēc padoma. Nu, tajā skaitā arī potenciālajam, nu, konkrētajā gadījumā, piemēram, savai bankai. Tas būtu lieliskākais veids, kā pasargāt sevi. Kā jūs teikt no savas darba ikdienas, no savu uzņēmumu prakses, nu kas ir varbūt tā kiberdrošības stiprināšana ikdienā? Jo skaidrs, ka tad, kad mēs to dzirdam, mums tas šiet aktuāli, kaut kādu brīdi mēs tam pievēršam uzmanību un pēc tam aizmirstam, jo kā jūs teicāt, teiksim, steiga ir viens faktors, jā, uz kuru var noķert, bet tīri uzņēmumā, jā, kas ir tie ikdienas darbi un kā tie mainās? Divas lietas. Pirmais ir noteikti darbiniekus informēt par aktualitātiem, tātad, nu, kā jūs mēģinās apmānīt un kā no tā izvairīties. Un tam ir jānotiek diezgan regulāri. Mēs to arī darām, tiklīdz ir kaut kas jauns būtisks, tā informējam darbiniekus. Un otra lieta, ko es pat varētu padalīties ar citām organizācijām, es ieteiktu ieviest komunikācijas kanālu, kur darbinieki var aizsūtīt IT speciālistiem vai kiberdrošības speciālistiem to, kas viņiem šķiet aizdomīgs, bet viņi nav droši. Un attiecīgi IT speciālists izvērtē šo te konkrēto ziņu, vai tas ir pielikums vai ēpasts, nu vienalga kas. Un jau atbild darbiniekam, nu labs, var vērt vaļā, vai šis ir kaitīgs, šo nevaram vaļā. Un šeit mēs iegūstam divas lietas. Pirmkārt, mēs novēršam potenciālu incidentu šādā veidā, un otrkārt, šis darbinieks konkrētais mācās no šīs pieredzes, un nākošā reizē jau ļoti iespējams patstāvīgi atpazīs konkrēto ļaunaturu un pēc padomu vairs neprasīs. Kas būtu tas pats minimums, kad, nu, teiksim, kādu uzņēmumu IT speciālistiem būtu jāziņo saviem darbiniekiem par jaunākajām atlīdnījām vai kaut kādām jaunāko informāciju? Šie uzbrukumi bieži vien notiek kampaņu veidīgi. Un ir tā, ka ja viena organizācija kaut ko ir sajutusi, tad ir visticamākais sagaidāms, ka arī citas organizācijas lietotāji saņems tādas pašas pikšķerēšanas e-pastus, vai nu, kas un kurā brīdī būs aktuāls. Līdz ar to šiem speciālistiem ir arī svarīgi savā starpā sarunāties starp organizācijām, lai ar šo pieredzi apmainītos. Es domāju, ka tāda ļoti vērtīga padoma no jums šorīt. Un, jā, šodien 2013. Latvijas universitātes dabas mājā konferences digitālais brīdums un kibernoturība Latvijas ilgspējā. Un tad arī par šo diskutēs noteikti plašāk. Paldies šorīt Paldies. Par sarunu, lai veiksmīgi diskusiju. Paldies. Mārtiņš Kaļķis, LMT kiberdrošības daļas vadītājs šorīt pie mums.